Re, viss ēters ir te! Var iznīcināt lidmašīnu, bet nevar iznīcināt tautas alkas pēc brīvības. Latvijas Nacionālais vēstures muzejs savu kolekciju šodien papildinājis ar Ukrainas premjera Denisa Šmigala dāvātu kasti ar šāviņu atliekām, kas atrastas Hostomeļas lidostā netālu no Kīvas pēc Krievijas armijas uzbrukuma. Aprīlī Ukrainas premjers savu dāvanu pasniedz Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietniekam Valdim Dombrovskim tikšanās laikā ASV. Tur Eiropas Savienība, tostarp arī Latvija, saņēma gan ukraiņu politiķu pateicību par sniegto atbalstu, gan aicinājumu vēl aktīvāk un drosmīgāk palīdzēt Ukrainas armijai, iedzīvotājiem un bēgļiem. Dombrovskis saņemto dāvanu šodien nodeva muzejam. Šis dāvinājums ir vēstures liecība par kaujām, kas notika Hostomeļas lidostā, kur jāsaka, ka Krievijai neizdevās šo lidostu ieņemt, jo pretējā gadījumā tas būtu krietni apgrūtinājis tālāko Ukrainas aizstāvību. Hostomeļas lidosta netālu no Kīvas kara pirmajās dienās bija viens no Krievijas mērķiem. Pēc neveiksmīga mēģinājuma lidostu pilnībā iznīcināt jau pirmajā kara dienā, atkārtotā uzbrukumā 27. Februārī, Hostomeļā tika iznīcināts viens no ukraiņu lepnumiem – pasaulē lielākā krāvas lidmašīna.